Man liels prieks jūs redzēt Riga 101 jaunākajā epizodē. Šī ir īpaša epizode, jo šodien uz sarunu es esmu aicinājis Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Un tā kā šis raidījums ir par Rīgu, un tā kā mēs gribam vairāk iepazīt Rīgu, tad Mārtiņš likās ļoti, ļoti loģiski izvēle, ar ko satikties un aprunāties. Šodien es runāšu ar Mārtiņu gan kā ar cilvēku un Rīgas iedzīvotāju, gan, protams, arī kā cilvēku, kurš iespējams vislabāk zina to, kas Rīgā notiek. Sarunas sākumā mēs dosimies uz trīs Mārtiņa īpašākajām vai interesantākajām Rīgas vietām, un pēc tam sasēdīsim arī uz nelielu sarunu parunāt par to, kas Rīgā notiek, kas aktuāls, un skatīsimies. Es domāju, ka dodamies ceļā. Tātad, man liels prieks, ka tu esi pievienojies mums un pastāstīsi par trīs lokācijām Rīgā, kas tev ir īpašas. Jā. Vai tu vari pastāstīt, kur mēs šobrīd atrodamies, kur mēs esam nonākuši? Šis ir Mārupītes veloceļš. Man liekas, ka viens no vismazāk zināmajiem, bet manuprāt, interesantākiem ceļiem. Te mēs ar ģimeni esam braukuši nu gadus, 10-15 vismaz, ar velosipēdu. Man viņš patīk tieši dēļ tā, ka viņš ir tik nenormāli kolorīts. Ja tu pārbrauc pāri nu, Daugavai, tad ir Uzvaras parks ar visu savu stāstu un vēsturi. Tad tu brauc gan Māras dīķiem, un tad nonāca pilnīgi citā pasaulē, kur ir grafiti, tur tālāk bezpajumtnieki arī ir pa bīdiem ietusē. Un tad tu pabrauc zem tilta, un nonāca vēl pilnīgi citā pasaulē. Un tas viss notiek kādā 5 minūšu laikā. Un pat ir Mārupīte, kā upe ir viena no tām, kas ir kreisā Daugava pieteka. Viņi arī veido lielā mērā arī Māras dīķus. Un tu vari faktiski braukt visu laiku gar ūdeni un skatīties, piemēram, kā pīles vienu otru tagad apkalpo. OK. Pēdējā laikā, kā reizi sociālajos tīklos, nav noslēpums, ka tu esi liels velobraucējs, un arī šodien īstenībā tiekoties uz šo sarunu, tavs pirmais refleks bija, vai mēs brauksim ar velosipēdu. Varbūt tu vari iezīmēt vēl kādas vietas Rīgā, kur tavuprāt būtu vērts rīdziniekiem aizdoties ar velo. Nu, forši celšs ir tas, kurš iet gar Daugavu, arī no Vecrīgas var līdz pašai mazjumpravas muižai aizbraukt. Tagad mēs beidzot esam atpirkuši zemes. Tur viens tāds posms, kur mums bija iztrūka, mēs viņu varēsim arī pabeigt līdz pašiem dārziņiem. Un nākamo gadu laikā taps vēl 60 km veloceļa, kas tieši savienos Rīgu ar dažām pierīgas pašvaldībām. Tad, līdz ar to varēs veikt tādu braukt tādus garākos braucienos. Tas man šeit patīk, un man patīk uz Mežaparku aizdoties tur līdz Mangaļu saustiem šašlikiem. Tur uzēsīt pitstopu un apakaļ. Tā kā, tie ceļi vēl ir daudz, daudz pa maz, vajadzētu tā, lai viņi būtu forši savienot un visur, bet, nu, ja grib tā uz stundu divām izbraukt, tad šie trīs ir, manuprāt, foršākie. Šis, piemēram, 14 km garš ir, viņš tur cirreiz nav gluži kā velosieši, jo tur viši jāzina, tur ir tādu izpētes un piedzīvojumu garu var noķert arī. OK. Es it kā vairāk šodien gribu ar tevi runāt kā ar cilvēku, nevis kā ar politiķi, bet es... Viens no jautājumiem, kam es vēlējos pieskarties, ir velo infrastruktūra kā tāda. Kas ir tas, ko varbūt rīdzinieki var tuvākajā laikā gaidīt, un kas varbūt no tava skatpunkta ir tāda lielākā izaicinājuma Rīgā? Man skatās, ka lielākais izaicinājums ir vienoties politiķiem, ka tādus mums vajag. Mums ar to neiet galīgi viegli. Es esmu solījis 100 km savā kampaņā. Man ir uzbūvēt 35. Vēl pa 35 man ir apmēram skaidrs, līdz ar to vēl kā 30 man tuvāko gadu laikā līdz jāsaprojektē un jāsatais. 100 vienalga ir pa maz, vajadzētu vismaz kā 200, bet skaidrs, ka velo ceļā viņš vienmēr iet tādu, to uzbūvēt viņu nav grūti un tas nemaz nav tik dārgi. Dārgi ir tas, ka tev jāatņem ir kādam telpa, un skaidrs, ka gājiem atņem telpu, nu, tu tās iespējas ir nav lielas un arī nevajag, jo gājies mums tajā hierarhijā visaugstāk, tas nozīmē, ka būs jāņem nost autovadītājiem kaut kur. Nu, es tikai autovadītājiem būs jāpadalās ar to telpu, un tas būs visgrūtāk, jo mēs redzam, mēs jau te čaki ielāka pamēģinājam, ko tas izsauc. Līdz ar to mums tā hierarhija tāda ir gājies, ir velo braucējs, ir sabiedriskais transports, un ir automašīna, un tādā secībā tas iesnotīgs, tas velo, čakielas velo C problēma bija tā, ka viņi nu, sāk bremzēt pamatīgi sabiedrisko transportu, tāpēc nācās no vienas puses atteikties. Bet visā citādi,
labā ziņā velo braucējiem velo ceļi būs daudz vairāk, jo tas princips strādā tā, ka build it and they will ride. Ja, tad, ja tev nav velo ceļi, pa viņiem arī nebūs, kas brauc. Kā tu viņus būvē, tā viņu arī ir un arī vairāk ir velo braucēji. Tas nekad nenotiek otrādi. Un autobraucējiem ir jāsaprot, ka Rīga nekad vairs nebūs tā vieta, kur tu varēsi 70 km/h šaut cauri. Agrāk vai vēlāk mēs nonāksim līdz tam, ka tā pilsētā satiksme būs mēra un tev būs vienkārši jārēķinās ar to, ka tu brauc un tev platums būs mazāks, apdzīt būs vēl grūtāk. Bet nu nav jau tā, ka auto vadītājiem kaut kas tiks atņemts, jo tā jaunā Austra maģistrāle, kas šobrīd top, tā jau piemēram ļaus arī tev apbraukt Rīgu, tev nemaz vairs nebūs jābrauc obligāti Rīgas centrā iekšā. Nu, es esmu baigies velo fans, es pats arī braucu un es esmu par to, ka mums jāiet uz priekšu ar ātrākiem soļiem. Nu, bet man ir arī koalīcijā politiķi, kur saka, hei, klau, tur tā lēnāk višķiņ. OK. Man liekas, tad arī vienmēr tāda tīri cilvēcīgā līmenī, vienmēr tā diskusija ir sāsināta arī par tām, nezinu, autovadītāju, skūteristu, velosipēdu attiecībām. Kā tu to izjūti pats, kā velobraucējs? Vai ir kaut kas tāds, ko tu aicinātu, nezinu, katram rīdziniekam piedomāt pie tā? Es ne tikai ilgi braucu ar velosipēdu, es ilgi ar motocikliem arī braucu. Un tā pirmā lieta, kas tev ir jāiemācās, ir, ka tu, nu, faktiski, jebkurš tev grib nogalināt uz ceļu. Tev tā ir jādomā arī. Pirmam, šodien braucot uz darbu, man divas reizes mašīna piebrauc krustojumā priekšā, man nācās nobremzēt, lai viņi var izbraukt krustojumu. Un tas ir skaidrs, ka tas uzdzen dusmas tiem velo braucējiem, bet pat cik es esmu arī auto braucējis, es apmēram arī saprotu, kādas auto vadītājs jūtās. Nu, ir skaidrs, ka tas vienkārši nu, ir tādas lietas, kuras atrisināt tikai laiks. Viņiem viens pie otram būs pie jāpierod vienam pie otra. Tur vienkārši nav versija. Tu tur var dusmoties uz autovadītājs var dusmoties uz velo braucēju. Teiksim, tāda Amsterdama, ja, kas tur ko daudz kā piemēra saka, viņi to dara no 70. Gadiem. Un tas vienkārši prasa laiku. Tagad tur vairs viss apmēram saprot jau, kā tas viss darbojās. Un mums tā velo infrastruktūra un kultūra jau salīdzinoši vēl jauna. Vienkārši viens pie otra vēl nav pieredzes pamatīgi. OK. Es saprotu, ka šeit ir vēl kaut kas, ko tu vēlējies parādīt šīs lokācijas ietveros. Dodamies ceļā? Nē, nu šeit ir, te vienkārši šo liek iztaigāt, jā. OK. Jo, saka, mēs sākām tu no Māras dīķiem, vienkārši tās pasaules ir tik strauji mainīsies tagad, jo mēs būtiski pēc 5 minūtēm būsim jau laukos. Un deši tāpēc es dievinu šo pilsētu, ka viņi ir tik dažādi. Un tāpēc, man liekas, jāiet ārā no centriem, mums vairāk jāatrod tieši tas, cik skaists ir mums apdevīgs pilsētas apkaimes. Aiziet, pastamies. Okay. Mēs sākām runāt par to Rīgas kolorītu, un kāpēc man šī pilsēta liekas superīga, ir tas, ka kaut vai šajā mazajā posmā, mēs redzam neko grafitī kaut kādas sienas, mēs redzam upi. Tur, kad mēs iziesim zem tilta, tur nonāca faktiski laukos, tur ir privāta māju rajons, tur ir pilnīgi citas situācija, un pa vidu vēl ir iet sliedes. Šeit būs jaunās arī Rail Baltic ceļš, un te varēs atbraukt uz lidostu. Tas šatlis, tas vilciens ir pat 15 minūtēm, kas, man liekas, būs ritīgi labi visiem tiem, kas šeit paralēli, kas dzīvo, viņiem būs tas ātrākais veids, kā nonākt pilsētā. Un tajā pašā laikā šeit ir ļoti daudz kultūru vēsturisko vietu, bet būtībā, nezinu, katrs kvadrātmetrs ir kaut kāda stāsts. Un Mārupītis jau upīt arī, nu, tas bija Māras, viņi no Medemas purva iztek, manam, tur Mārupis pašā galā. Un tad viņa Māras, Mārupis dīķis, kas ir, un Mārupīti ir, protams, pagodas svētāji jaunajai Marijai, mani, kā aizbildnei. Visam tam ir apakšā kaut kādas storijas, kā pie kādas viss ir redies. Un tad mēs izējām cauri tādām Rīgas tādām tradicionālajām tajām mājām. Un uzreiz aiz ielas, tur ir tāda savrupa mājas, kas ap Māru dīķi, kas savukārt tur ir, nezinu, miljonu vērts, un tur ir draugiem grupa un tā tālāk. Jā. Tas viss ir vienā vietā. Mēs šo rajonu, ap citu, labi zinām. Es zinu labi, tāpēc, ka šeit arī netāli mans studentu bataljons. Un pat cik mums tā teik aizstāvības, mūsu teritorija ir Daugavas šis krasts. Un mums viens no tiem uzstādījumi ir tāds, ka mums baigi labi te visi jāpārzina ir. Ja gadījumā kasta, mēs zinām katru sētu, viņš mazliet kur pārlikt. Okay. Pieminējies par Rail Baltic, cik ļoti tā Rīgas seja mainīsies līdz ar to? Man nešķiek, ka viņa mainīsies tik ļoti, bet skaidrs, ka mainīsies tas, ka būs jauns tilts, kur brauks vilciens, bet tur būs arī gājēji un velo braucēji tilts. Un viņš vēl labāk savienos to universitātes kampusu ar Rīgas centru. Līdz ar to es teiktu tā,
laimīgs tas, kurš dzīvo arī Daugavas šitajā pusē, man šī puse būs lielākā ieguvēja no tās. OK. Nu, lūk, mēs gājām kā ar skaistu iekoptu Māras dīķi, un tad pēkšņi ir daudz dzīvokļu mājas, ir garāži, ir grafiti, ir skaists dzelzceļš, kur ir Angļu ģimnāzija. Jā. Un tad ir vēl viens milzīgs tāds pārvads, kur brauc mašīnas, un tu nonāc citā pilnīgi pasaulē, kur ir savrupu mājas, daudz koku, un tā viss ir Rīga. Un tas viss ir burtiski 5 minūšu gājiens ar kājām. Te ir pat cities grūti saprast, kur tālāk doties, tāpēc vienkārši vajag sekot zīmēm. Tas celiņš, kā redzams, viņš ir ar dažādiem segmentiem. Visvairāk gan tur vienkārši asfalta nav, tāpēc tur vajag tādu labu veļuku. Ik pa laikam, es pats dzīvoju Avotu apkaimē, bet tas, ko es sevišķi mums čeku kopš Covid sākumu daru, es mēģinu ļoti, ļoti apzināti iepazīt dažādas Rīgas apkaimes un, piemēram, Pārdaugavu es pārzinu mazāk, un tad reizēm es attopos kaut kādā lokācijā, kurā man ir tāda mazpilsētas sajūta un tāda šausmīga forša sajūta. Vai tev ir bijusi pēdējā laikā kāda vieta Rīgā, kas tev riktīgi pārsteidz, ko tu pats varbūt vēl neesi iepriekš atradis? Mēs šogad taisot pilsētas svētku, speciāli taisījām apkaimes svētkus. Mm-hmm. Un, man liekas, ka mēs dzīvojam tādās iedomās par kaut kādām apkaimēm. Nu, ka tā ir, ka, nezinu, degradēta apkaima, tā nav. Un visiem ir skaidrs, ka, piemēram, Pārdaugavas un tā Agens kalna apkaima, tā ir tāda nu, kaut kas kuldīgā līdzīgs. Bet man bija pārsteigums Bolderāja. Jā. Ka Bolderāja, mums, man liekas, ir mazliet šeit galvā kaut kāds uzbūvēts tāds nepārāk pozitīvs, bieži vien tās par Bolderāju, bet Bolderājā dzīvo fantastiski cilvēki. Ļoti interesants arī tā vietējā komūna, kas tur ir, un tie pēc tā arī pēc tā vērtējiem, pēc tam par svētkiem Bolderāju atzina kā vienu no labākajiem svētkiem. Tā kā, okay. ir, tāpēc ir labi, ka pie svētki ir, un vai pa viņiem pabraukāt, vienkārši iepazīt to Rīgas dažādību. Vai varētu būt, ka mēs šodien vēl vēlāk nonāksim Bolderājā? Varētu būt, nē. OK, OK. Tā, nu. Tu esi atvedis mūs uz kapiem, vai tu vari pastāstīt, kāpēc? Jā, nē, nu es esmu tāds daļai kapu cilvēks. Viss mans birojs zina, ka 1. augusta sestdiena, kas ir neaizskaram, jo tad man ir kapusvētki. Tur vietā uz kapusvētkos, kur mēs vienam savus kapusvētkus, nu tur ir tā ar zaļumu balli, nu tā kā īstie kapusvētki. Bet šie, protams, ir Rīgas kapi. Rīgā vispār ļoti daudz zaļās zonas ir, nu vieno neizmantotām tam zonam ir kapi. Mums, varbūt, mums ir ļoti liela pirms pietāta pret kapiem un kapsētā man ir līdzīga, bet tajā pašā laikā viņiem visi ir tik interesants stāsts, ka šeit ir apakšana. Pirms šiem kapu vietām ir kaut kas jau zināms no 14. gadsimta, 18. gadsimta, 1777. Kapā gadā šie kapi ir iesvētīti laukas baznīcai. Un no 1961. Tur domas atšķās, varbūt 65. Te vairs nekas netiek labās, līdz ar to tie kapi saglabājušies tādi, kādi viņi ir. Un šeit ir apglabāti arī mūsu daži dižgari. Piemēram, no šiem tādu zināmu ir kā Natālija draudzība, mums viņas vārdā ir nosaukt skolu, jo viņa visi cilvēki pedagoģi vai Jākaps Kazāks, kas bija viens no tādiem interesantiem arī glizniecības pārstāvjiem. Un nu, tad viņas var atrast, kur ir, un tos stāstus lasīt. Sakrālais turisms ir tāds neizmantots, manuprāt, Rīgas aktīvs. Jo pasaulē ir daudz turisti, kas brauc apzināti. Mm-hmm. Ir pa kapiem, viņiem patīk, viņi skatās, viņi bildē, un tas nav nekas tāds, tas nav fetišs, kā saka. Tas ir vesels tās turismu nozare, patiesībā ļoti liela nozare. Es saprotu, ka Rīgai arī ir kaut kāda plāna attiecībā uz kapu apskati, un šī iedzīvināšana varbūt var pastāstīt par Jā, to? Jā, mums Rīgas investīcija turisma aģentūra ir tāda kapu ceļvedes sataisījusi, jo šis varbūt ir mazāk zinām kapu, mums ir lielie meža kapu un citi, bet tieši lai parādītu, cik daudz dažādas kapsētas un cik dažādas stāsts vienas kapsētās ir, aicinām izmantot gan pašu rīdzinieks, gan arī Rīgas viesus. Un atkal jau, kā jau minēju, sakrālais turisms, tas ir kaut kas tāds, ko mēs esam arī reklamēt ārzemēs, jo Latvijas kapu kultūra ir unikāla. OK. Ja tev pašam jāskatās uz vēl citām sakrālā turismu vietām, vai ir kaut kas tāds, ko tu ieteiktu apskatīt rīdziniekiem vai Rīgas viesiem? Esam citu piekdienu, viena dzimšanas diena tiks svinēta, mans ir draudzinie tieši kapos. Jā, jo tāpēc, ka tur ir, nu tas nav tā, kā mēs domājam, bet nu, tagad jau dzimšanas dienas vairs nesvien tur dzīvoklī, parasti ir kaut kāda aktivitāte. Un tur būs, piemēram, veselsās maršruts, kuru tev iedod Latvijas dižgaru vārdus, un tu eju un kapos viņus atrod, un ar to arī iepazīst arī Latvijas vēsturi. Un tā mums būtu, piemēram, šī dzimšanas dienas pirmā daļa, tā kā, protams, ka liela meža kapi ir. Un tad tas ir tāds Latvijas nācijas šupuls, vai ne? Es tur katru gadu
gan 11. novembrī esmu, gan, nu, gan 8. maijā, kad mēs pieminam karā kritušos, un tur ir visi Latvijas neatkarības cīnītāji. Nu, jā, jo tāpēc, ka daudzi varbūt man zina tagad kā Rīgas mēru, un tur, nezinu, tur kafēnīts, tur velosipēdi, bet es patiesībā kaut kādus gadus, neesmu 12 vai 14, tas man bija saistīts ar Luterisko baznīcu. Mm-hmm. Es biju ģertuvas draudzes Manzinis, un tad esmu tur darbojies bišķiņ arī tur bišķiņ augstāk, un tad baznīcē ir tāda konventa, kur viņi sanāk kopā, un vienā no tām vietām ir Torkana baznīca, kurā, nu, es pats par šiem piederu tādā baznīcas liberālākajai daļai. Un šeit ir bijuši tādi mācītāji kā Juris Rubens un kā Induls Paičs, kas ir tādi, nu, es teiktu kaut kur arī savā ziņā disidents mazliet, kas ievies ar tādas jaunas lietas baznīcā, kas man personīgi ļoti uzrunā. Un viņam arī šī skaistā baznīcas māja, kas ir blakus uzbūvēta. Un kaut kā, piemēram, meditācija, kas ir tāds, īstenībā jau sena lieta baznīcas dzīvē, nu, tiksim, tāda jauna otro elpa ir iegūšu tieši pateicoties, teikt, Torkanam baznīcēm, kompulsīvā meditācija. Okay. Kā tev šobrīd ir ar visu šo dzīves segmentu esot mēra lomā vai kaut kas to tā turpinās? Jāsaka, godīgi, es šobrīd esmu tā mazliet jau savas draudzes un meklējumos, jo Latvijā man ir grūti ar Latvijas kristīgo baznīcu, jo tāpēc, ka mums ir vienoga tādiem, nu, es teiktu, konservatīvākajām baznīcām. Es pat teiktu pasaulē, ja ne Eiropā noteikti. Okay. Un man kaut kā vairāk prasās brīvības. Bet es respektēju. Bet man tas darījums man būtu tāds, okay, baznīcai tiesības lēma pašai, kas tur notiek. Bet tad vienojamies arī, ka baznīcai maz tiesības lēma, kas notiek savukārt mūsu laicīgajā dzīvē. Jā, yeah, ok. Gribēju tev vaicāt, kur mēs esam ieradušies, bet laikam Laikam šī lokācija nodod pati sevi. Tā kā pie Hollywoods mēs esam šodien. Nē, pa Boulderāzi pateikt trīs lietas. Pirmā lieta, ka Boulderāzi parakumēt Boulderāju, jo uz Boulderāju tur ir jāsies suprīgs velocenīšs, varēs atbraukt līdz jūrai. Un Boulderājai būs arī vilciens, moderns elektro vilciens, kur varēs diezgan ātri Boulderājas iedzīvot atbraukt līdz Rīgas centram. Ģeniāla vieta patiesībā, kur dzīvot. Tā otra lieta, kas par Boulderāju izstāstīt, ir pašu uzraks. Viņam ir divi stāsti. Mums ir tāda līdzdalīgā budžetēšana. Kāds cilvēks vai apkājums, nezinu, tur biedrība, izdomā kaut kādu projektu, un tad viņi atnāk uz domi, mēs tos projektus paskatāmies, jā, viņi to atbilst konkursu nolikumam, un tad notiek balsošana. Un tie projekti 70 tūkstoši vērtībā tiek realizēti. Bet šeit viens aktīvists, Igors Sokolovs, viņš izdomāja, ka vajag šurādu Boulderājas uzraks, kurš maksāja, nemaldos, 4598 eiro. Un viņš savās tās balsts un to uzrakstu uzrakstīja, uztaisīja. Nu, kas parāda to, ka tu vari arī kā viens cilvēks kaut ko lielisku izdarīt, vienkārši tu esi aktīvs. Un tas ir tas, ko mēs arī Rīgā gribam vairāk, tad tiek iedibināt, ka esi pats savus apkājumus noteicēt. Mēs šis uzraksts kļuva populārs septembrī, jo PNS pēc tam, ka viņš bija uzlikts, viņi nokrāca to Krievijas karoga krāsās. Un kas bija tur pat, mājas propagandas Krievijas televīzijā, tas stāsts nonāca. Un burtiski dažas stundas laikā vietējie paši iedzīvotāji viņu notīrīja. Protams, ka viņi nevarēja notīrīt, nu, tā super tīri, tāpēc mēs tur reiz arī kā teritorijas labiekārtošanas pārvalde metāmies iekšā. Mēs viņus jau nokrāsojām ar speciālu tādu anti-grafitī krāsu, un principā tajā pašā vakarā viņš atkal bija tāds, kā viņam ir jābūt, un pat vēl skaistāks, kas arī, kas manuprāt arī ir stāsts par Boulderāju, ka kādam šķiet, ka Boulderāja te ir, nezinu, kaut kāda cita pasaule, nē, te ir jā, sava pasaule, bet tajā pašā laikā šeit ir aktīvi forši iedzīvotāji, kas, piemēram, nu, pateica, ka mēs tādam vandālismam sakam ne, un paši bija tā ātri arī šo vandālismu aktu novērst, un stingri par to arī vērsās. Ok. Forši iedzīvotāji. Ļoti, ļoti forši. Par to tas gadījums ar Boulderājas burtiem, laiks iezīmē arī to sociālo tīklu iesaisti, kur nu, ļoti ātri šī ziņa panesās. Kā tu skaties uz cilvēku iesaisti, teiksim, attiecībā uz Rīgas domi, ka cilvēki liek, nezinu, Twitterī iesaist kaut kādas institūcijas, vai tas vairāk palīdz vai traucē, vai gan? Nē, man tas palīdz, bet es uzreiz teikšu, man ir savi pašam tādi noteikumi, ko es esmu ieviesis. Ir tādi pilsētas aktīvisti, kuri grib rezultātu, un viņi man tago mani un domi, jo viņi grib, lai kaut kas mainās, un tad ir tādi, kas tago tur, pasties no nekā kaut kur visu likt, un tad, un viņi grib nevis rezultātu, viņi grib drāmu.
No viņiem es baigi nesadarbojos, teiks godīgi, bet tie, kas ir tādi, kas saka, hei, pasties, te ir kaut kāda tur lieta, no kuras vajadzētu izlabot, es diezgan ātri atbildu un uz tiem es reaģēju diezgan ātri. Okay. Arī ir milzīgi daudz tādu troļu kontu sataistīju, kas man tikai vienu mēģis, lai parādītu, cik viss ir slikti, ar tiem es arī tā baigi neielaidzos. Okay. Ņemot vērā, ka mēs esam Bolderājā, kas vēl tevprāt Bolderājā būtu jāizdara vai jāapskaita bez šiem Bolderājas burtiem? Bolderājā ir arī daži slavenas kafēnītes. Vienā kafēnītā deputātam Mārķim Kusovičam piedāvāja 2 miljonu kukulu. Okay. Kā es nezinu, šitā vai šitā viņa piedāvāja. Tur ir viens ļoti garšīgs kebabs, kur sapratu vienā vēlēšana kampiņā pa vēlēt arī deva mājas kukulīšu. Ja? Tā kā varam aizbūt uzdējis kaut kam. Nu, mēs esam nonākuši Rīgas domē. Un, laikam, pats svarīgākais jautājums pašā sākumā, mēs starpkadrā bijām paviesojušies Bolderājas kebabā. Kāda ir tava recenzija? Nu, patīkam pārsteidz, tikai es biju domājis, no tiem čaļiem, ja būs asais, tad būs tā, ka, zinu, muti deg sārā, bet es kāpēc tev deg, vai viņi mums sajauc varī, ir garš un labi, nekāda vaina. OK. Tāds pavisam, varbūt sadzīvisks dabas jautājums, bet kurā Rīgas apkaimē tu pats dzīvo un kurā apkaimē tu varbūt jūties vairāk piederīgs? Jā, nē, nu es esmu visu mūžu faktiski dzīvoju centrā. Nu man ir, es, ka pārvācos Rīgu, es mazliet viņu padzīvoju Agenskalnā kaut kādu gadu pusotru, varbūt tad gadu pusotru es padzīvoju Mežciemā, bet nu jau vairāk kā 20 gadus es esmu centrā. Lauku cilvēkiem, un, laikam, tā ir vienmēr, ka tas centrs liekas, ka tā meka, kur būtu. Jā, dertu cilvēku manajā. OK. Tu iepriekš Bolderājas kontekstā ieminējies par to, ka Bolderāja ir tāda mazliet varbūt neatklāta vai neapgūta varbūt vidējiem cilvēkam. Vai tev nāk prātā vēl kādi tādi Rīgas rajoni, kuros tevprāt būtu vērts paviesoties ikvienam? Zini, kā es parasti daru tā, nu es kaut kādā sestdienā, ja es esmu Rīgā, tad es mēģinu ar velospēdu izbraukt vienreiz visas apkaimes, un es katru reizi kaut ko jaunu atrodu, jebkurā no tām. Nu, piemēram, pēdējā reizē, kad es izbraucu cauri Ķengragam, un tev liekas, ka tu tik labi to vietu zini, bet beigas izrādās, ka tu mēs tik labi nezini. Bet vispār tikai es pārvācos uz Rīgu. Pirmā lieta, ko es izdarīju, man bija mēneša biļa, kas darīja visiem sabiedriskiem transportiem, tur studentiem nebija dāga. Es vienkārši mēnesi ar visiem sabiedriskiem transportiem visu laiku izbraucu, gan visu maršrutu iespējamos, kāda vispār Rīgā ir. Tā, lai es pār saprastu, kur Rīgā, kāda Rīga izskatās. Tā kā man šķiet, ka es to Rīgas apkārtni diezgan labi zinu. Salīdzinoši mazi zināju, un tas man bija, principā, es uz Jaunciem, es aizbraucu tikai tad, kad bija vēlēšana, kam mēs Jaunciem maz zinu. Bet, nu, tagad arī Jaunciem es zinu tīri labi. Okay. Man pirmais darbs dzīvē bija strādāt par velokurjeru, un tas bija tāds posms, kad es arī atklāju visādas Rīgas apkaimes, kurās nekad nav būtu. Un īstenībā tagad tur 11 gadus vēlāk es joprojām turpinu atklāt, un laiku pa laikam pats dodāk arī kaut kādās vietās. Mazliet cits tēmas jautājums. Mums es iepriekšējās epizodēs viesiem vaicāju, mums raidījums ir par Rīgu, un par foršām lietām Rīgā un iedvesmojošām lietām Rīgā, bet viena no tām lietām, ko es vaicāju, ir, ko gribētos mainīt Rīgā. Un interesanti, ka divi viesi, man šķiet, ir ieminējušies par ūdens transportu. Varbūt tev ir jebkāds komentārs šajā kontekstā, jo acīm redzam ir cilvēkam, tas ir interesanti. Nu, tā tēma visu laiku tiek turēta dienas kārtībā. Matemātiski rēķināts, ka pagaidām neredz tam komerciālu plus, ja būtu kaut kāds transporta vienīgā vieta, kur komerciāli tas varētu būt interesanti, varētu būt tas galas, kur mēs faktiski šodien bijām, ka tiksim no Bolderājas celties pār tur uz Vecmalgrāvi, tāpēc, ka, protams, ka tiem, kuriem būtu jābrauc, nu, tiksim, uz turienu strādāt, ja viņiem sanāk tādu lielu U burtu zīmēt visai Rīgai cauri, kas signalizē, tur nezinu, pār pusstundu brauciens. Un tur varētu būt šāda veida eksperiments, bet nu, kaut kāds tāds ūdens transports, ka tu nezinu, te pie domas iekāp un līdzīgi kā, nezinu, tur Hamburgā vai Amsterdamā kaut kur aizbrauc un izkāp pārā, to Rīgas satiksmi vairāk kārt rēķinājas un saka, ka viņi neredz, kā no tā varētu nopelnīt naudu, ka Rīgas pilsētēs nav tik aktuāli. Okay.
Es īstenībā šajā vasarā izdarīju tādu viltīgu lietu, izbraucu Rīga jūrmala posmu ar kuģīti, un tur arī pavarās kaut kādu pilnīgi citu Rīgas skats un Rīgas pasauli. Es ļoti, ļoti ceru, ka kaut kad nākotnē būs kaut kādi visādi neparasta veida savienojumi, ka man varēs nonākt dažādās Rīgas vietās. Jā, viens cits tēma, kam es vēlējos pieskarties, tu droši drīksti neatbildēt, ja tu nedrīksti to komentēt, bet mums raidījumam ir tāds ēdienu fokus, un vai ir kaut kādas Rīgas vietas, kas tev vienmēr šķiet došanās vērtas, vai kas tev pēdējā laikā ir pārsteigušas tieši ēdienu kontekstā? Jā, bet es esmu kurpnieks, kuram drīkst būt tad kurpes puša. Mēs cenšamies ik pa brīdīm aiziet uz ar kādiem restorāniem ar sievu, bet mana sieva šobrīd ir tā, kas arī vada mūsu ēdināšanas to sadaļu. Un kaut kā vienmēr atzīstam, ka mums vislabāk patīk pašiem savā kafejnīcā, tāpēc... Jā, ir labi restorāni, protams, es saku savulaik, tā kā vēl Mārtiņš Rītiņš visi ar mums, es uz Vincentu. Tiešām izgāju, manuprāt, tas kaut kas tāds burvīgs baudas piedzīvojums. Un man ļoti garšo Mio, kas mums ir, kas ir netālu, nu Blaumiņēlā arī man netālu no mūsu kafēnīs, un man liekas klasiskai dienu, bet zin kā, man baigi uzmanīgi jābūt ar to vietu reklamēšanu, jo mēs kā amatpersonas vispār tas ir, tā teikt, pret likumu, tā varētu izteikties. Jā, tāpēc es arī iekļāvu uzreiz tajā jautājumā to atkāpu, jo es varu iedomāties arī dažādas tur, dažādas gadījumas, kad, nezinu, kāds no prezidentiem, piemēram, parādās kaut kur aicinot doties uz kādu vietu vai darīt kaut ko konkrēti, tāpēc bija arī tā atkāpa. Bet man mīļākā vieta vienalga ir Kuba bārs, un, okay. un mums ir tāda, tā kā brauc investoru uz Rīgu, tad bieži vien, lai viņi stāv tā pozitīvi tā pārsteigt, mums Mango namā te viņiem mēs klājam vārds vakariņas. Mēs izdāmies pa pagrabu, izstāstam visu tos ārstu, viņam ļoti tas patīk. Un tad tur tajās, kur tās sudraba trauka, visu, kur bija prezidentai savu laiku arī viņas, tiksim, pieņemšanas tēlpa, tur tādas vakariņas ir. Un pēc tam mēs viņus sakārījām vienkārši iedzert šots uz kubu. Un tad mums ir bijuši kaut 2-3 investori, kas ir pateikuši, ka viņiem viņi atcerās pa tām divām, trijām dienām to spiltākos piedzīvojumus, un tieši kubas bārsņos, tas mūsu šotu iešādu dzeršanas, tas vislabāk patik uz. Ok. Man kolēģa dizainere Evija nesen tieši bija bārā Kuba, un tas, ko viņa teica, ka viņas prāt nekas tur nav mainījies pēdējos 5 gadus viņa aiziet, un tur ir tie paši cilvēki, tie paši dzērieni, tā pat atmosfēra un tā tālāk, kas, man liekas, arī tāds ļoti interesanti, ņemot vērā, kā ir cilvēki vecrīgi mainās. Tāpat ir arī Ozirisā, vai ne? Jā. Jā, starp citu, Ozīris man vienmēr pašam, es esmu vienu, divas reizes dzīvē bijis Ozīris, man vienmēr ir bijis tāds iespējas, ka tā ir ekstrēmi savējo vieta, un es tur tāpēc nedodos, bet es domāju, ka es kaut kad mēģināšu palaust šo. Okay. Bet es gribēju pavaicāt par tām, par pārmaiņām. Proti, tu esi savā amatā divus gadus? Divus, jā. Kā tavuprāt, Rīga ir mainījusies šajos divos gados. Es zinu, ka tas tāds ļoti, tu droši vien varētu tādā podcastu formā stundas garumā atbildēt šo jautājumu, bet varbūt kas ir tās galvenās lietas, ko tu redzi pats kā rīdzinieks, kas ir pamainījušās? Nu, es vienmēr esmu paškatisks pret sevi, un es gribētu, lai mainījies būtu vēl daudz kas vairāk, bet, jāsaka, godīgi, es divus gadus, principā, nodarbojos tādu non-stop krīzes managementu. Tad bija pandēmija, tad bija Ukrainas civiliedzīvotāju bēgļu krīze, tagad energo krīze, un tu visu laiku cilvēks domā, iezinu, kad tu varies sākt darīt kaut kāds normāls mērķdarbs. Bet nu, tas, ko mēs esam mēģinājuši darīt, mēs pirmkārt gribam parādīt, ka Rīga var būt cita alternatīva. Un es nezinu, vai ceru, ka cilvēki ir pamanījuši, ka ielas ir kļuvuši zaļākas, mēs liekam vairāk šos kokus, vairāk velo stāvvietu, jā, tie paši 35 km velo, bet es patīk parādīt, ka var būt arī savādāk, ka nav tā, ka Rīga ir uzbūvēta un tādu, un viņiem visu mūžu ir jābūt. Un es teiktu, es, protams, gribētu, lai tas pārmaiņas būtu daudz vēl straujākas, jo mums nav citu variantu. Bija ļoti labs Harvards pētījums par Rīgu, tajā programmā, kur es tur piedalījos. Tās Growth Lab viņiem ir, un tie Growth Lab bija izreikinājuši, viņi bija uztaisījuši tādu pilsētu nākotnes kartas. Un tas Rīgas bīstamība ir tāda, ka Rīgai ir visas iespējas kļūt par tādu Rīgas centram, par tādu mirušo pilsētu nākotnē. Jo mums ir ļoti spēcīgs pakalpojumu piedāvājums tieši Rīgas centrā. Tātad biroji, valsts iestādes un tā tālāk. Un tā tendence strādāt attālināt no mājām būs ar vienu lielāku. Un principā apmēram pat 40% no tiem cilvēkiem, kas šeit ir Rīgas centrā, nākotnē varētu arī nestrādāt no ofisa, strādāt no mājām.
Ja tu vari strādāt no mājām, tu vari strādāt no jebkurienes, tad nav obligāti jādzīvo Rīgā. Un tas Rīgā varētu būt milzīgs izaicinājums. Un tāpēc tas mana ziņa un tas, ko es laik mēģinu pārliecināt arī savus koalīcijas partnerus, ka mums vienkārši mums ir maz laika. Mums pēc iespējas ātrāk to Rīgu jāpatvērt par saļu oāzi ar mērenu satiksmi, ar daudz vairāk izklaides pasākumiem, kultūras pasākumiem, nevis viens liels tur reizi gadā, tad trīs dienas laikā, tur, nezinu, viss tiek izšauts gaisā, bet katru nedēļu vairāk, mazāk pasākumu, lai nepārtraukto kultūras dzīve ir celt uz augšu. Nu, šis ir tas virziens, kur, man liekas, mēs esam kaut ko parādījuši, ka varbūt arī cita alternatīva. Man liekas, ka mēs esam parādījuši, ka var strādāt arī bez skandāliem uz akšanas. Tikko bija tāds seminārs, kurā tiešām teica, cik tas ir interesanti, kā piemēram Rīgas tās 15 kapitāla sabiedrības, kuras vēl pirms dažiem gadiem pat bankas pat atteicās kreditēt. Viņi teica, vienkārši, jā, mēs to pelāko zonu pat uzpār negumam tur sadarboties tagad. Kā var tik īsā laikā padarīt tā, ka viņas tiek uzskatītas jau par tādiem nu, piemēriem, labas pārvaldības un tā tālāk. Tā kā es par to ļoti lepojos un nu, man liekas, ka mēs esam arī parādījuši to savu jauno kursu, ka mēs negribam skatīties uz austrumiem, mēs gribam būt piederīgi tādai rietumu kultūrai, gan tajā savā izpratnē, kāda pilsēta, kāda mūsdienīga, moderna Eiropas pilsēta un gan arī, protams, savā, tiksim tā teikt, ārpolitikā. Mm-hmm. Es īstenībā arī tādā tīri cilvēcīgi sadzīviskā līmenī, tas, ko es pēdējā laikā pamanu, cik daudz centrā top A-klases biroji. Un viens par otru skaistāk un modernāk un tā tālāk, bet nu, tā kopējā tendence, protams, ir viltīga. Jo, nu, nezinu, pie mums uzņēmumā, es domāju, mēs divas trešdaļas esam remote, ir uzņēmumi, kas ir fullī, pilnībā remote. Mm-hmm. Tā kā, jā, man interesē, man pašam cilvēcīgi šķiet interesanti, kā tā Rīgas sevi pamainīsies. Nu, man ir atbild uz to jautājumu. Jo, redzi, tas iemesls, kāpēc, piemēram, mēs arī investors uz Rīgu Vilnam, tas ir Rīgas dzīves kvalitāte. Jo būtībā pilsētām ir tendence pasauli ļoti strauji augt un būt pārapdzīvotām. Un, piemēram, man tikko bija sarunā vienu čali, kurš ir 7 gadus strādājis Londonā, uzklāpojies tur līdz diezgan augstā bankas amatā, un viņš atbrauc strādāt uz Rīgu. Jo viņš saka, nu, es varu strādāt attālināti, bet es nekad Londonā nevarētu atļauties, piemēram, dzīvo pie parka blakus ar piemēram, skaistu skatu un četrām istabām. Es nekad nevarētu atļauties, piemēram, iet uz, nezinu, katru nedēļu uz operu vai uz teatru, vienkārši tās biļešu cenas vienkārši nesamērīgas ir. Tā dzīves kvalitāte šeit dzīvot Rīgā ir labāka, bet tu vari strādāt attālināti līdz ar to, Rīgai tieši jācīnās nevis par to, tiksim, jādomā tikai tā ļoti lokāli, lai mūsu cilvēki neaizpūst no centru uz pierīgas tiksim, pašvaldībām, bet kā patiesībā dabūt tos ārzemnieks, lai viņi izvēlās dzīvot Rīgā. Tā ir tā, ka vienkārši viņi var pelnīt, nezinu, analogu tur Norvēģijā, bet maksāt par pakalpojumu šeit Rīgā. Un to varēs arī tikai tad, jo pilsētas centru vēl padarīs arī zaļāku un krašņāku un dzīvu, nu, tādu, cilvēkiem sakot, atgriezt tādu prieku pilsētas vidē. Tas ir, manuprāt, tas galvenais uzdevums, ko mums šobrīd jāpaveic. Par prieku pilsētas vidē, man īstenībā, laikam, tas tā ļoti cilvēcīgā līmenī. Man vienmēr vasaras vakaros visforšākā, visbrīnišķīgākā liekas tas stūris, tas krustojums, kur ir Maņāna un Gimlets bāri, kur ir tās gaismiņas, kur ir tie pārkleti, kur tā, un ir tā dzīvība, kur ir silts vasaras vakars, ārā ir kaut kādi 3-4 bāriņi, visi viņi tur čalo, viss notiek, tur ir tas skats uz Ģertrūdes baznīcu, un man šķiet, ka tas ir, nu tā, kā rīdziniekam, tā ir, tas ļoti labi ilustrē to, ko es gribu redzēt arī īstenībā pilsētā. Jā, bet tam visam ir medaļas otra puse. Tur ir vietējie iedzīvotāji, kas ļoti par to sūdzās, kuri saka, mums tagad ir, mēs nevaram attaisīt logu vaļā, mums līdz 11. vakarā tur ir kņada, tur cilvēki sēž ārā, dzer kokteļus pīpē, mums nāk dūmi iekšā, mēs kādreiz te varējām brīvi nolikt mašīnas, mums saka, vairs nav kur nolikt mašīnas, un tas viss ietec ar tādu milzīgu cīņu, un tad ļoti daudz arī jārunā, piemēram, mēs tagad nāc arī iniciatīvu, ka Ģertrūdes iela, nu, ja mēs reiz 2 gadus esam viņu turējuši ciet, un kāpēc, lai viņu nu, nākotnē arī nebūtu tāda iela, kurai tu nevar izbraukt cauri. Vienkārši galos viņu aizstāja ciet, tie, kas dzīvo tur, tie var, tie, kas grib atbraukt, nezinu, uz restorānu, tur varbūt teiksim, tur var mašīnu kaut kur tūmā piebraukt, bet kopumā tur ir, tā nav tāda iela, kur vienkārši var izbraukt tranzītā cauri. Nu, es biju domājis, ka viss tur, kā saka, stāv uz aplāsiem to ideju pieņems, bet tā nav. Nu, būs daudz ilgi jārunā un jāmēģina pārliecināt, un arī paši uzņēmēji. Daudz saka, nē,
Ja te nevarēs piebraukt bez mazā mašīna pie pašām durvīm, tad mēs pazaudēsim klientus. Nu, neiet viegli tās lietas. Hmm, ok. Mazliet sadzīviskākā līmenī. Kā ir mainījusies tavu dzīvi, kopš tu esi Rīgas mēra amatā? Vai tev ikdiena tādās pavisam ikdienišķā līmenī ir citādāk? Vai cilvēku uz ielas uzvedās citādāk? Vai tu to izjūti mazāk? Man ir pilnīgi citādāk. Piekam, tu eju uz vēlēšanām, teici, ka es nebaidos no daudz darba, jo es nāku no vidināšanas biznesa. Es vēl nesapratu, cik šeit ir ļoti daudz darba. Un, godīgi sakotām, pirmos 4 mēnešus man liekas, ka man tas kaut kas tur aiziet par pieskari, jo tā problēma ir tā, ka tev ir kaut kāds 8-10 tikšanās dienā. Lielākā daļa no viņām ir pārāk patīkams, tur nezinu, kādas visādas problēmas, vai kaut kāds naudas vajadzīgas, vai kaut kāds cits, kas tur jāiesaistās risinājumā. Un tad, teiksim, tu tur nezinu, risini jautājumu par, nezinu, ko tur, nezinu, Rīgas nama pārvaldnieku kaut kādām tur lietām. Hop, nāk iekšā nākamā tēma, kas ir pilnīgi par kaut ko citu, kaut kāds juridisks jautājums, kas mums jāatrien, un tad pēc stundas nāk vēl trešā, un tad tu vienā brīdī, tu visu laiku, tev viss arī jāsaprot, apmēram, kas tur notiek, un kaut kā jāmēģina to sapulsni līdz galam novadīt. Nu, kādi 4 mēneši pagāja līdz pie tā pierada. Nu, tā stundas ir, nu, tā 10 stundu darbdiena, te ir, diemžēl, standarts, arī ar to jārēķinās, un ļoti daudz arī ir tāda protokola pasākuma, kuros te vienkārši ir jāaiziet, nu, zinu, jāatklāja vai kā savādāk. Tā kā tā ir, nu, ja tie, kas iet politikā, es reiz vēl teiktu, ka tā ir tāda pamatīga ziedošanās, tad tiešām tev jābūt gatavam, ka tos 5 gadus vai cik tu esi gatavs būt politikā, tev ir, principā, jāatliek visu lietas malā. Ja tev ir mazi bērni, padomā divreiz. Ja tev nav, nezinu, sakārtot ģimenes dzīvē kā savādāk, padomā divreiz, vai tev to vajag. Jo šis ir tāds ne tikai pilns slodzes, bet, nu, tāds, teiksim, būtīgi pusotra divu slodzes darbs. Un, nu, jā, nu, pēc pēdējā SKDS, laikam, tā atpazīstamība bija 98%, jā, nu, tas ir nu, mazi tādi cilvēki, kur tev uz ielas nepazīst, nu, ir tādi, kas visu laiku ir parunāt par darbu, tā ka tu jau par darbu es neko negribu runāt. Ir tādi cilvēki, kas man vēl kārā telefonus tur un bildēja, tur nezinu, vienkārši gribu aiziet skubu kafē un iedzērtīsim varbūt kādu aliņu pēc vakara, tā ka, nu, par tām lietām visu laiku ir jāpiedomā tagad. Es tieši vienkārši šodien mums arī pārvietojoties filmēšanas ietveros starp lokācijām, es piefiksēju, ka, nezinu, tur tanti, kas tirgo puķis sveicina un cilvēki nāk pretī sveicina. Es jau, protams, nezinu, varbūt jūs esat seni draugi, bet droši vien tā vienkārši ir ikdienas darba sastāvdaļa. Es pats arī sveicinu pirmais. Jo es jau kafejnīcā pamanīju, kad es strādāju, tad, teiksim, ja tev atnāk klients pirmajā reizē, skaits, ka tu tā tur baigi nereaģēji, tur sasveicinies vēl kā, bet tā kā viņš atnāk jau trešo reizi, un tu viņu pasveicinās jau kā savējo. Nu, ja tu viņu esi trīs reizes sveicinājis, nu, tu jau viņam pies klāt un sāk uzsāks arī sarunu. Nu, šeit arī cilvēki, kurš man tik bieži redz televizorā vai kur, ka mēs šķietam viens otram vienkārši pazīstami. Jā, man šī ir, es tepat pēdējā laikā, tā kā tāda sadzīviskas dabas problēma, ka es nevienmēr sekundes laikā uz ielas spēju izfiltrēt, kuru cilvēku es tiešām pazīstu, un kuru cilvēku es vienkārši esmu gan daudz redzējis līdz, kā tu saki, nezinu, televizoru ekrādā vai vienalga Instagramā. Tā kā jā. Tu mazliet pieminēji tās ēnas puses ikdienas darbā, nezinu, tur 5 mītiņi, 6 mītiņi dienā un tā. Kas ir tas, kas tev savukārt varbūt sagādājis lielāko prieku esot savā pozīcijā darbos? Kāpēc man patīk strādāt pašvaldībā? Un es teikšu godīgi vairāk nekā patika Saimā un arī ministrijā ir tas, ka šeit bieži vien no lēmuma līdz rezultātam tu var nonākt pat dažu nedēļu laikā. Un tā ir paskaņa sajūta, tu redzi darbam augļus. Tas ir baigi svarīgi. Man, tiksim, kā tādam operatīvam cilvēkam, kurš visu mūžu tiksim, bijis tādā mazāk akadēmiskā vidē, bet vairāk tādā, kur lietām jābūt izdarītām, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jo Saimā es to sajūtu nedabūju nevienu reizi tieši godīgi. Jo tāpēc, ka tu ikā strādā pie tā likuma projekta, un tu tur nāc par kaut kādiem piesakumiem vai kādu tiecēt, bet kamēr viņš tiks pieņemts, kamēr būs pārējais noteikumi, kamēr viņš stāsies spēkā un cilvēki arī sajūtīs kaut kādu arī taustā labumu no tā, tur var paiet 4 pat 5 gadi. Un tas man bija vēl ilgu. Tā kā, otrs ir tas, ka šeit mēs esam ļoti tuvu cilvēkiem. Nu, kāpēc man šķiet, mēs tik veiksmīgi spējām tikt ar bēgļu krīzi galā un tā, tāpēc, ka vienkārši tas ir tas, ko mēs ikdienā darām. Nu, mēs palīdzam cilvēkiem, zinām, kā, kur bērniem jāiet skolā, zinām, nezinu, kā viņi tur palīdzēt viņiem tur atrast mājokli, tur kā sociālo palīdzību iedot un tā tālāk.
Tas arī ir ļoti labi, jo arī Saimā, teiksim, tu kā, te mums bija tas piekdienas tikšanās vēlētājiem, bet tajā pašā laikā tu esi tādā mazliet ziloņkoņa turnī, es teiktu, diezgan attālināt no tām lietām. Šeit tu esi visu laiku kontaktā nepārtraukt ar cilvēkiem, tas man arī ārkārtīgi uzrunā. Nu, protams, tas, ka šeit ir, nu, tomēr mums ir manā, nu, teiktu, pakļautībā 23,5 tūkstoši cilvēku, ne? Nu, šis, un mums ir miljārds paša budžets, un miljārds vēl ir kapitāls sabiedrībās, nu, tas ir tāda liela lieta, ko mēs darām, milzīgi, protams, ir atbildība. Un, ko ir politika? Interesanti, ka politikā nekad neviena diena nav tāda pat kā nākamā. Un tā, tās gammas sajūta ir vienkārši tāds galējību. Galēcīti nav nekad. Tas, kas man vienmēr pārsteidz, cik ļoti atšķirās vērtējums par šo pilsētu no cilvēkiem, kas šeit dzīvo, un cilvēki, kas šeit ir viesi. Burtiski pagājušajā nedēļā bija, man bija Igauņu viens tāds populārs žurnālists intervēja mani. Viņš saka, es esmu 5 reizes gadā braucis uz Rīgu. Šeit, kā jūs tik īsā laikā spējāt izdarīt tik daudz pārmaiņu? Viņš saka, es redzu pilnīgi citu Rīgu, daudz zaļāku, daudz dzīvīgāku. Es domāju, kāpēc man vietējais žurnālists man prasa pilnīgi pretējo. Vakar man bija viens Dienvidāfrikas tās rakstnieks, kurš raksta, kurš ir pētījis grāmatnieks profesors, viņš atbrauc bija šejien, lai rakstītu savu grāmatu, kāpēc Baltijai izdodas, mums neizdodas. Un viņš saka, kāds ir jūsu veiksmes tās, kā jūs šo visu esat dabūjuši gatavu tik īsā laikā, tik daudz reformu, jūs esat pilnīgi no jauna pārveidojuši savu valsti, vai arī turisti, kas atbrauc pilsētu, viņš saka, kā jums var būt tik tīra pilsēta un viss tik sakārtots un viss tik skaidrs, un domā, nu jā, tas laikam tā ir, mēs vienmēr dzīvojam tādās divās pasaulēs, mēs vienmēr kaut kā laikam paši šeit uz vietas esam ļoti tendēti, vienmēr pamanīt tikai kaut ko sliktu. Protams, tas ir pateicoties arī dažiem politiķiem, kas vairāk ar tos vaido kapitālu, visu laiku saprastīties, šī tas nav labi, pasies, tas nav labi, bet man liekas, tas ir diezgan svarīgi spēt pamanīt arī to skaistumu, kas ir apkārt. Ja tu to nemani, ja tu visu laiku tikai koncentrē to savu skatienu, kas objektīvi ir slikts, Un tad gan jāsaka, šajā darbā pat var prātā sajukt. Ja, es īstenībā viens no iemesliem, kāpēc es izveidoju šo raidījumu, bija tas viedoklis, kas ļoti, ko es diemžēl, bet bieži dzirdu Twitterī vai dzīvē no draugiem, kas aizdodās tur uz Tallinu vai Viļņu, un tad stāsta, ka mums te nekā nav, Viļņā viss tik skaisti, Tallinā viss tik forši. Un, ja godīgi, es tiešām Rīgu tā neredzu. Nu, skaidrs, ka ir visādas problēmas, ir visādas vietas, kur augt un tā tālāk, bet es tiešām godu vairs tā neredzu. Es eju caur Rīgu un es tiešām brīnos par to, kā pilsēta mainās un aug un attīstās. Un tas pat nav tikai par pašvaldības darbu, tas ļoti daudz ir arī par visādām privāto uzņēmē iniciatīvām, jauniem rajoniem, tur radošajām apkaimēm, bāriem, restorāniem un tā tālāk. Un ir nenormāli daudz foršu lietu. Tu zini, es gribēju par šo paturpināt, jo tikko notika viens starptautiskais filmu festivāls, un tur bija viens cilvēks, viņš vēl nebija no Francijas, bet viņš ļoti labi angliski runāja, un viņš arī vadīja, un viņš teica tā, es šeit nodzīvoju 12 dienas, un es ieradzīju vienu no skaistākajām pilsētām Eiropā, jums ir vislabākā kultūras dzīve, viņš te, tikai saprot par muzejiem bija un visādiem pasākumiem devies, šeit jums ir vislabākie krogi, Bet viena lieta es tādu 11 dienās nesapratu, cik ļoti jūs varat nemīlēt pašu savu pilsētu un visu laiku viņu kritizēt. Kas jums cilvēkiem ir par problēmu? Jo tāpēc, ka es to redzu pilnīgi visu savādāk. Un tas arī lielā mērā sakrīt ar to, ko nu, es dzirdu no tiem Rīgas viesiem, jo viņi nenāk, lai mani kaut kā glaimot. Un es viņu vienmēr tādu interesi pēc to paprastu, mums ir arī dati, kas to pierāda. Man liekas, ka mums ir tā problēma, ka mums vienkārši ļoti patīk būt šausmīgi paškritiskiem, visu laiku bērt savu pelnus uz galdas. Un līdz ar to nepanīt patiesībā, cik mēs daudz ko esam izdarījuši, daudz un paveikuši. Ok. Runājot par Rīgas viesiem, kas ir, varbūt, tu jau ieminējies par pāri lokācijā, bet ja tev būtu jānosauc tādas, nezinu, top 3 vietas, kurās tu ieteikti paviesoties Rīgā. Es pieļauju vienkārši, ka tie droši vien pirmajā apmeklējuma reizē nav kapi un bolderoja, piemēram, varbūt ir, bet kuras, piemēram, tev būtu tās 3 vietas, uz kurām tu aizvest Rīgas viesus, vai kur tu varbūt tiešām ved? Mums ir oficiāli zināma informācija, un to var ļoti viegli pēc Instagram pasties, cik daudz ir hashtag, par kādām vietām apsolīsim līderis ir Melgala nams, tur Jugendstila vietas centrā tirgus. Tas ir tas, ko ieraug turisti. Un tā Rīgas problēma, ak, esmu kritisks, vai ne, ir tas, ka mums izmēra pārāk maz šo punktu. Jo tad, kad pie manis brauc viesi, es viņus vienmēr cenšos aizvest uz tādiem punktiem, kas, nu, tā kā,
nav oficiālos mūsu ceļšos, bet kas, kur vietējie savukārt iet. Nu, piemēram, caur Miera ielu uz Tallinas ielas kvartālu. Viss vienkārši ir autā, tāda, kas ir fantastiska vieta. Vai arī cities, ka mēs aizbraucām uz to pašu meža parku, nu, tāda līmeņa parks, kurš patiesībā nav, nemaz tik tālu no centra, ka viņi vēl ierlauk to lielo estrādi, tad viss ir šokā. Plus arī... Ja igai tas Rīgas tie tēvi ir fancijas to pilsētu veidojuši tā, ka tu principā var nepārtraukt staigāt ejot tikai pa parkiem. Un jo tie parki savā starpā savienojas tā, jo liela daļa no viņiem ir garīgi ar pilsētas kanālu. Tas, kā viņi ir ģeniāli izplānota un cik dažādas un patiesībā arī ļoti iespaidīgas ir ēks ap to visu. Vienu vienkārši Rīgā ir vismazāk izmantot un tā ir tas man tas liels sapnis ir saucamā tā akvazona. Tas ir tas, kur mēs pagadām pamatīgi atpaliekam, bet arī Rīga no ūdens vienkārši pasakaini izskatās, ka tas ir tas, pie kā noteikti vajadzētu vēl piestrādāt. Īstenībā, jā, es galvā domāju tikai pats par savām lokācijām, un tas, pie kā es nonācu, bija Ķīpsela un AB dambis, nu, kas vienmēr ir tā, AB dambis, man šķiet maģiska vieta, tāpēc, ka es tur vasarā vairāk kārt devos, vienkārši palasīt grāmatu, un tur nevienam cilvēkam, kas tur atrodas, īsti nav nekad funkcionāli mērķi. Tur, tāpēc, ka tas ir strupceļš, un vienīgais, kāpēc tu tur nonāci, ir, lai paskriet, pabraukt ar riteni, aiziet piknikā. Tā kā, jā, man liekas, ir kaut kāds tāds ļoti interesants Rīgas puses. Zini, Rīgai ir viens plus, kurš, diemžēl, dažreiz arī ir mīnus. Un es varbūt būšu nedaudz provokatīvs tagad to sakot. Un tas ir mūsu, protams, UNESCO mantojuma status. Jo no vienas puses, protams, mums ir ļāvis saglabāt kaut kāds Rīgas unikalitātes, un es par to ļoti lepojos un priecājos. Tajā pašā laikā viņš bieži vien mums vienkārši sasiena rokas, lai kaut ko darītu arī savādāk, jo nu, kaut kādā mans pēdējais kaši, kas man bija par to pašu ģertotu cielu, nu, ka mēs pat nedrīkstam kokus stādīt, tāpēc, ka tā ielas puse bija paredzēta bez kokiem. Un tagad tur rādi, bet nu, paskatāties, nu, tur vienā pusē ir koki, tur ir kafēnīces, tur ir dzīvība, tur cilvēki sēž un bauda Rīgu, un otrā pusē ko koku nav, un tur ir vienkārši nu, nekas nenotiek. Jā, bet nu, sastādot koku, tu neredzēsi baznīcas, piemēram. Vai, piemēram, nezinu, mēs tie gribam veloceļu. Jā, bet tur ir vēsturiskais bruģis. Piedodiet, nekāda veloceļa tur nebūs. Tā kā, nu, saka, man tas nav viens puses, es domāju, ir tas tāds, tas veids, lai saglabātu to Rīgas šarmu, bet no otras puses tas patiesībā padara mazmaz manu dzīves tipu grūtāku. Ok. Pavisam noslēgumā tad... varbūt banāls jautājums vai noslēguma vārdi. Kas ir tas, ko tev gribētos nodot tik vienam rīdziniekam, kurš varbūt šo skatās un varbūt kaut kas, ko tu gribētu, lai aizķerās vai paliek no šīs sarunas? Es, protams, gribētu, lai mēs vairāk, kā saka, lepotos ar savu pilsētu, būt lepniem par Rīgu. Varbūt cirdējais ir tiešām jāizbrauc, varbūt kritiski jāpaskatās ir uz sevi, arī kā vienkārši kā citi cilvēki dzīvi un jāparunā par viņu problēmām. Pirmā mans dēls, kurš bija gadu prom Vācijā, ļoti sakārtotā pilsētā Disseldorfā, viņš teica, kā man pietrūka šīs pilsētas ar visu to savu burvību, ko tieši ir slavena Rīga. Tā kā es teiktu, tas mans mērķis ne tikai to pilsētu atgriežu šeit tādu prieku un lepnumu par pilsētu, bet arī ļaut un pilsētu iepazīt no jauna. Paldies arī tavai interesē par to, ka tu rādēji šīs Rīgas interesantās vietas, bet nevajadzētu būt tā, ka mēs ņemam brīvdienās un no pilsētas braucam mārā. Mums drīzāk vajadzētu vairāk tos vīkēnus pavadīt šeit un tiešām pabraukt par šiem dažādām Rīgas vietām. Kaut arī to pašu kapu, nezinu, maršrutu iziet. Vai aizbraukt uz šīm interesantajiem apkaimiem, kas var piedāvāt dažādu šarmu, tāpēc es vienmēr būšu, kā teikt, apkaimi pusē. Jo tieši caur piedarību apkaimiem mēs arī varēsim veidot savu piedarību Rīgai. Jo es, piemēram, nāku no mazas pilsētas. Tā pilsēta bija Tukums, man pagasts bija vispār knap 2000 iedzīvotāji, vai ne? Bet tas bija mans pagasts, tā bija mana pilsēta. Skaidrs, ka dzīvojot Rīgā, tu var mazliet pazaudēt orientieri, jo Rīgas centrs, nezinu, Bolderāja, un kā to viss ieteikt tajā lielajā piedarībā Rīgā. Man atbilde ir, ka tieši savu piedarību apkaimēju.
un savu lepnumu, ka tu esi savā apkaimē, ka tu esi pats savus apkaimes arī noteicējis, tu pats nezinu, saka, tur es gribu uzrakstu, un es to panākšu, te es gribu bērnu laukumiņu, un es to panākšu. Un tas ir tas, ko mēs arī no Rīgas domas puses ļoti ļoti atbalstīsim, tiešo cilvēku pašiniciatīvu kaut ko darīt un veidot apkārtni sev tādu, kādu viņi to grib redzēt savā pilsētā. Nu, brīnišķīgi. Milzīgs paldies tev par sarunu, bija ļoti, ļoti interesanti. Tiekamies nākamajās epizodēs, apskatīsim vēl citas Rīgas vietas, satiksim vēl citus Rīgas viesus un tiekamies!